Pirmām kārtām ir jāatbild par saviem uzskatiem, ne par citu uzskatiem. Par saviem vārdiem, ne par cita vārdiem. Tā cīņa nenotiek ārpasaulē. Tā cīņa notiek iekšpasaulē. Uzzīmējot Latvijas zīmi, notiek tāds zīmīgs prāta uzlaušanas process. Labdien, mīļais draugs! Es jūtos apmēram tāpatās, kā dažreiz skatoties muzikālas filmas par kaut kādu rock grupu uzstāšanos. Tā it kā mani gaidītu milzīga auditorija, tāpat kā tās roka zvaigznes gaida auditoriju. Un tas galvenais varonis, viņš aizskatuvē gatavojās, viņš ir nobriedis. Un tad viņš nāk, un tad viņš dzied vai saka to, ko viņš saka. Man ir tāda pat sajūta, jo tas, ka ir sakāmais, tas ir skaidrs, bet no kā tas sakāmais sastāv, man nav skaidrs. Un tāpēc es sekoju savam padomam, ko es cenšos dot katram, ko es satieku, atrasties plūsmā. Ko tas nozīmē, nezinu, bet tas, ka plūsma ir vienīgais prāta stāvoklis, kurā ir savienojams ar lielo patiesību, ar brīvību, ar visu, kas ir, bija un būs, tas man pašam ir skaidrs. Tāpēc, lai dzīvo plūsma, lai dzīvo straume. Apmēram pirms 3 mēnešiem, tas bija marta beigās, es atgriezos no būšanas Nelatvijā. Es pavadīju visu ziemu Taizemē un runājot laicīgā tādā aspektā. Un tad atgriezos pēc ziemošanas Latvijā, marta beigās. Bet sajūta man bija, ka es atgriežos no citas planētas vai no būšanas kaut kurienē, jeb nekurienē. To ir grūti paskaidrot, ko es saku, bet sajūta ir tāda, ka tas, kurš kaut kur bija pazudis un aizbraucis, nav tas, kurš atbrauc atpakaļ. Ko tas īsti nozīmē, ir tas, ka es atbraucu atpakaļ piepildīts ar iedvesmu, jeb ar iedvesmas potenciālu. Un tas ir tāds iekšējais dzinulis, kas liek izpausties, kas rauj uz priekšu, kas neļauj sēdēt uz vietas, kas aicina domāt, runāt un darīt. To es varu teikt ar tādu lielu interesi pašam par to, ko es tagad dzirdu no sevis, jo iepriekš man tā nebija. Tas ir jauns stāvoklis, un ar to tad es arī dalos. Un interesanti, ka viena no pirmajām šīs te iedvesmas pielikšanas vietām papildus manam biznesam, kuram ir tāds jauks nosaukums Nordic Partners, bija kaut kas tāds, ko varētu nosaukt par kultūras, garīgi vēsturisko Latvijas un latviešu mantojumu. Un burtiskā nozīmē pirmā saskara man ar to bija caur grāmatiņu. Šo grāmatiņu nevis uzdāvināja, bet iedeva palasīt Žanete no savas bibliotekas. Un grāmatiņa izskatās šāda. Un te ir rakstīts Imants Ziedonis. Tu dzīvoji dižu darbu, manas tautas dziesmas. Un es vēlos šodienas mūsu sarunu uzsākt tieši ar šīm tautas dziesmām un tad pāriet pie svaigākajiem savas dzīves atklājumiem. Un tas ir apbrīnojami, kā Imants Ziedonis, būdams tāds pats cilvēks kā es un tu, saskatīja, ka mūsu
ja viņa, jeb manā dzīves uztverē, jeb atskaites sistēmā kaut kas varbūt ir nesakārtots, un viņš vērsās pie pirmā ota. Pie tā pirmā ota, kas katram latvietim un katram Latvijas iedzīvotājam ir pieejams. Viņš vērsās pie dainām. Un pie šīs vēršanās pie dainām, kā rezultāts, viņa tam pētījumam ir šī grāmatiņa. Redziet, grāmatiņa nav liela, viņa var salīdzināt ar tādu garu epifāniju. Tātad tā ir Imanta Ziedoņa, latviešu viena no beidzamajiem dižgariem epifānija, kas balstīta uz viņa komunikāciju ar mūsu senčiem un priekštečiem, kurus, protams, pārstāv dainas. Un man atnāca doma, ka es varētu nolasīt dažas lapspuses un rindiņas, un tad redz, kā tas viss izvēršās. Nesmejiet jūs, ļautiņi, nesmieklam esat nācu uguntiņu ar basām kājiņām. Tāda ir mana garīgā stāja, saka Imants Ziedonis. Es to kopju, es izkopju sevi, lai es pats sev varētu ticēt un citi uz mani varētu paļauties. Cilvēku, uz kuru var paļauties, dēvē par labieti. Cilvēks, kura vārdi nesaskan ar viņu darbiem, nav labietis. Pasaku labietis ir trešais tēva dēls. Viņš nepieprasa no citiem, nepaģēra, neiekāro un neapskauž. Viņa domas, vārdi un darbi neatšķiras. Uzskaņodams sevi, viņš uzskaņo pasauli. Pirmām kārtām ir jāatbild par saviem uzskatiem, ne par citu uzskatiem, par saviem vārdiem, ne par cita vārdiem, par saviem darbiem, ne par cita darbiem. Pamatprasība ikvienam esi darbīgs. Šis ir tavs laiks un tava vieta. Te ir tava iespēja. Citur un citu laiku tā vairs var nebūt. Tev ir dota iespēja sevi piepildīt. Dari to liņu. Un tas, ko es lasu, tev, es lasu, protams, sev. Un to es attiecinu pirmām kārtām uz sevi. Augšu pa spirāli ved darbīgums, bet tikai gudrs darbīgums. Muļķīga rosība neved nekur, kņada aizkavē, pliks gribīgums ved papli, jākop gudrība sevī, viedums ved pareizi. Viedais iet pa spirāli, nevīža pa apli. Ieturētība, izturētība, atturīgums valodā, tautas dziesmās ir gudrības pazīme. Vēl pastāv cits uzskats, ka pirmā būtiskā īpašība, kas piemīt dainu īstenībai un līdz ar to arī tautas dziesmu varonim, ir daļums. Latviešu folklorā to izsaka vārds balts. Baltam kļūt nozīmē kļūt skaidram, daļam un labam reizē. Sevi veidot, tā ir svēta lieta. Kādi bija tie ļautiņi, kuri otru nicināja? Vai bija dieva labumiņa, vai saulītes baltumiņa? Jā. Šos lasījumus, protams, es varu turpināt, bet šis tomēr nav priekšlasījuma saruna, un tāpēc atgriežoties pie Imanta Ziedoņa, ar Imantu Ziedoņu man iznāca tikties iedvesmas brīdī, kad es biju nolēmis ar viņu tiekoties gūt apstiprinājumu tam,
vai manas domas, vārdi un darbības attiecībā uz Latviju ir pareizas, vai viņām ir jēga būt. Un tā tikšanās notika viņa mājās, un tur bija Žanete, un tur bija arī Ausma, un es izstāstīju savu to iedvesmu, savu tēmu, un tas bija apbrīnojami, cik ļoti Ziedonis nopriecājās, ka mūsu domas sakrīt, un tam vēstījumam, ko es viņam tur nolasīju, un lūdzu viņa svētību, vai tas vēstījums atbilst tā teikt, viņa dižgara vērtējumam, vai viņš ir tā vērts, ka viņu patur kā tādu vēstījumu. Viņš mani pilnībā atbalstīja, un šai sakarā man arī ir liecinieks Žanete. Un savukārt no savas puses viņš atrada savu vēstījumu, jeb dzejoli, jeb pateicību, jeb lūkšanu, kuru viņš bija sarakstījis savā, laikam, vasarnīcā, un viņš to atcerējās, un viņš pēc tam atrada, un kaut kur viņi noteikti ir pieejami. Un Imants Ziedonis bija dižgars. Visi tie, kas ir saskārušies ar Imantu Ziedoni personīgi, viņiem par to nav šaubu. Bet jautājums jau ir tāds, kas ir dižgars? Kas ir šī vārda nesētājs? Jo visā pasaulē ir ļoti daudz dižgaru. Bet neejot tālāk pasaulē, paliekot Latvijas zemē un teritorijā, mums nāk prātā tie vārdi Jāzeps Vītols un Rainis, un nesaukšu visus daudzos pārējos, bet dižgars ir kaut kas tāds, kas nokļūst tādā prāta stāvoklī, kur cilvēks atrodas savienojumā ar kaut ko, ar kaut kādu lielo patiesību, ar lielo viedumu, ar senčiem un priekštečiem un pēctečiem, to labākajā ideālajā versijā. Un tas savienojums ir tāds it kā pieslēgšanās absolūtajai zināšanai, absolūtajam skaistumam, absolūtajam viedumam. Un tas šis viedums izpaužās, teiksim, Imanta Ziedoņa gadījumā to fantastisko dzejoļu epifāniju veidā. Citam tas izpaužās nošu veidā. Citam izpaužās cita tipa pasaulīgo darbību veidā. Un tās pārdomas par dižgaru man ir ieveduši tādā prāta stāvoklī, kad man ir izdevies saklausīt un saredzēt un uzzināt, ka protams, dižgars ir tas pats, ko daudzas tautas un reliģijas sauc par dievišķo garu. Un tas uz mums visiem ir viens. Taču katram šīs pasaules apdzīvotājam ir maza šī dievišķā gara daļiņa. Un tāda ir arī, izrādās, visiem Latvijas apdzīvotājiem, visiem latviešiem. Un tad, kad es saku, ka teiksim, Imants Ziedonis vai Modris Tenisons ir bijis saslēgumā ar dižgaru, tas nozīmē, ka viņš kā cilvēks ir bijis kontaktā ar šo dižgaru, kas ir Latvijas tautas senču un priekšteču kopējais dižgars, kurš zin visu par visu, kurš ir lielās patiesības un lielā vieduma turētājs, glabātājs. Un līdz ar to cilvēks, kas ir nonāktais saslēgumā, viņš var nodot saviem brāļiem un māsām, saviem līdziedzīvotājiem pasaules to vēstījumu, kas viņam ir jānodod,
tajā formā, ko pārstāv viņš kā cilvēks ķermenis. Kā jau es teicu, Imants Ziedoņa gadījumā tā ir dzeja. Raimonda Paula gadījumā tā ir mūzika. Un tā tālāk un tā joprojām. Un tālāk es biju ļoti izbrīnīts, ka tas saslēgums, kas man pašam izveidojās ar to dižgara stāvokli, man ļāva ieraudzīt, ka pastāv bez šīs individuālās saslēguma formas, pastāv arī tāda stratēģiska, jeb Latvijas iedzīvotājiem, latviešiem globāla komunikācijas forma, jeb veids, kas mums ir uzdāvināts. Un šis komunikācijas veids ir ļoti zīmīgs. Viņš ir vienmēr bijis mums, šo pasauli apdzīvojušajiem, absolūti pieejams. Viņš ir bijis tā teikt acu priekšā. Vienmēr. Visur gandrīz, uz katra soļa. Runājot par mūsdienām, veikalos, kinoteātros, tirdziņos, grāmatās un tā tālāk un tā joprojām. Es runāju par divām daļām, caur kurām dižgars ir vienmēr komunicējis ar mūsu tautu. Pirmā daļa ir dainas, un otrā daļa ir Latviju zīmes, ko mēs, protams, saucam par Latviju zīmēm. Bet kā mēs visi zinām, tad tās, ko mēs saucam par Latviju zīmēm, ir gandrīz visu pasaules tautu un kultūru garīgi vēsturiskais kultūrālais mantojums, jeb kods. Kā minimums mēs zinām, ka kaut vai auseklīts ir sastopams burtiski visur. Visās tautās, visās kontinentos un tā tālāk. Tātad, ko es to gribu teikt, ka šajās te mūsu dainās, kuru skaitu mēs īsti nezinām, bet pēc Imanta Ziedoņa rīcībā esošās informācijas viņai vajadzētu būt vismaz kādi 500-600 tūkstošiem, varbūt ir vairāk, par to es nezinu. Un tad tas, ko es šeit nolasīju, būtībā parāda, ka ir bijuši laiki, jeb ir bijis tāds Latvijas tautas un zemes kopējais prāta stāvoklis, kur dižgara klātbūtne, dižgara lielās patiesības zināšanas klātbūtne ir bijusi pastāvīga. Viņa nav bijusi jāmācās skolās un jāizcīna argumentācijās un diskusijās. Mēs visi citos laikos esam tā dzīvojuši. Kas tie pa laikiem? Es nezinu, bet es runāju par ļoti, ļoti senu pagātni, un iespējams es runāju par citu iepriekšēju civilizāciju. Tajā, ko es nolasīju, ir acīm redzams, ka tie cilvēki, kas apdzīvoja šo mūsu pasauli, šo mūsu teritoriju, šo mūsu zemi, viņi dzīvoja pēc šiem principiem. Viņiem bija pilnīga skaidrība, kā šajā pasaulē darbojās, sauksim viņus par Dieva likumiem, patiesības likumiem, zināšanas likumiem, cieņas likumiem, žēlsirdības likumiem. Un viņi pēc tā dzīvoja. Savukārt par otru daļu, kas ir tikpat vērtīga kā dainas, jo viņa vienu otru papildina, ir mūsu zīmes, Latviju zīmes, un mēs zinām, cik skaistas ir mūsu jostas, Nīcas josta un Lielvārdas josta un visas pārējās daudzās jostas, un cik skaisti ir mūsu tautas tērpi, dūrainīši, šallītes un
un saktas, un nenoliedzam viņas ir vērtības kā estētikas produkts, bet tas, bet tas, ko var sadzirdēt no dižgara vēstījumu, ir kaut kas daudz vairāk par šo estētiski, ētisko dainu, jeb Latviju zīmu aspektu. Tas vēstījums ir tāds, ka ir laiks mosties, ir laiks atklāt šo dainu un šo Latviju zīmi patieso kodu. Un tas nenozīmē, ka tagad ir vajadzīgs zinātnisks institūts, kas to izdarīs. Būtībā tas jau ir izdarīts. Tas nenotiek uz urrā. Tas notiek soli pa solītim. Tā lielā patiesība ir dainās un Latviju zīmēs, jeb Māras tīklā, iekodēta. Un viens no Latvijas dižgariem, Modris Tenisons, ir veltījis visu savu dzīvi, lai to atkodētu, un zīme ir atkodēta. Viņa ir atkodēta tādā līmenī, tieši tādā līmenī un apmērā, kādā viņa ir jāatkodē. Viņa ir sadalīta divās daļās. Un tie, kas ir piedalījušies Modra Tenisona semināros, viņi zina, kā to izdarīt. Tā zīmēšana ir pirmais solis, lai katrā pašā saplauktu, sapumpurot zars. Uzzīmējot Latviju zīmi, notiek tāds zīmīgs prāta uzlaušanas process, nevis prāta, bet prāta programmu uzlaušanas process, kurā prāts tiek atbrīvots no lielākajiem ierobežojumiem attiecībā uz to, kā redzēt sevi un pasauli. Un tad, kad tas ir izdarīts, tad prāts izraisa tādu situāciju, ka cilvēkā parādās daudz vairāk iedvesmas, un tā iedvesma viņa mudina, aicina, stumi un grūž cilvēku uz kaut kādām darbībām. Un protams, ka katrs cilvēks, kurš to ir izdarījis, viņš vai nu apzinās to, ka tieši šī koda uzzīmēšana bija pirmais solis viņa citāda pasaules redzējuma un citādas attieksmes veidošanā. Un pat, ja cilvēks to nav ieraudzījis, tad tas nav būtisks. Galvenais, ka ir noticis pats fakts. Tas dižgara vēstījums ir sekojošs. Viņš pirmajā uzmetienā kādam, kurš man klausās, var likties diezgan zīmīgs. Dievišķajā garā ir tāda daļa, kuru sauc par dižgaru, kur es esmu nosaucis par dižgaru. Tā ir būtībā cita mūžības pasaule, kurā nonāk katrs šo mūsu Latvijas pasauli apdzīvojušais cilvēks pēc aiziešanas. Cilvēks aiziet, un tad tā daļa, kas ir mūžīga, viņa nonāk tajā citā pasaulē. Un šī cita pasaule ir dižgara pasaule. Dievišķā gara pasaule, kuras daļa ir šis te Latviju dižgars. Un tajā pasaulē mēs viens par otru visu zinām. Mēs zinām par visām mūsu dzīvēm, par visām mūsu attiecībām, kas, kur, kad, ko ir darījis tā saucamajā pagātnē, skatoties no šī brīža atpakaļ, un tā saucamajā nākotnē, skatoties no šī brīža uz priekšu. Un tur mēs zinām, ka mūsu vienīgais esības, jeb šīs pasaules eksistences patiesais mērķis ir gaismas
pils uzcelšana, atjaunošana. Un tad notiek zīmīgais. No tā zināšanas stāvokļa, kurā mēs atrodamies, tur, kur mēs visi esam viens, tur, kur mēs zinām, ka mēs esam viens. Un mēs zinām, ka ir tāds prāts stāvoklis, ko sauc par šo sauli, jeb pasauli, kurā nonākot mums ir jāatcerās, kā gaismas pili atjaunot un kā ļaut viņai uzcelties. Un tad notiek tas zīmīgais, ka nonākot no šīs mūsu kopīgām mājām, no tās dižgara pasaules, nonākot šajā pasaulē, mēs visu aizmirstam. Mēs aizmirstam, tāpēc, ka šajā pasaulē valdošie likumi ir tik tā teikt, komplicēti un pretrunīgi, ka tā daļa, kura nonāk ķermenī, viņa vienkārši samulst. Un viņi sāk nodarboties ar izdzīvošanu un ar pretrunu un konfliktu un ļaunumu meklēšanu savā ķermenī, savos līdzcilvēkos, savos ģimenes locekļos, citās tautās, citās reliģijās un tā tālāk. Un līdz ar to nekāda gaismas pils uzcelšana nav iespējama. Tas, kas ir zīmīgi, tad tajā dižgara stāvoklī, kas ir mūžības stāvoklis, kur mēs visi esam viens, kur mēs viens par otru visu absolūti zinām, visu. Tas nākamais starpposms pēc lielās radīšanas mums ir bijusi sava tauta. Mums ir bijusi sava tauta, un šī tauta ir bijusi citos laikos un citos prāta stāvokļos. Šī mūsu tauta ir dzīvojusi, jeb eksistējusi pasaulē tad pirms tam, kad tumsonība, jeb apziņas parazīti vēl nebija pārņēmuši mūsu pasauli. Un šai tautai ir vārds. Mēs visi, kas apdzīvo šo valsti un šo zemi, mēs visi esam saistīti mentāli, garīgi un arī ķermeniski ar tautu, kura mums ir uzdāvinājusi lielo gudrību, kura mums ir uzdāvinājusi lielo patiesību, lielo zināšanu, kurā ir gaismas kods. Un tas, ko viņi ir uzdāvinājusi, ir tas, ko es jau minēju. Tās ir dainas un Latviju zīmes, jeb māras tīkls. Un šīs tautas vārds ir ieslēpts šajā vārdā, kuru mēs lietojam vienā no tiem diviem dāvinājumiem. Šīs tautas vārds ir dainavi. Un šīs tautas vārds ir dainavi, un dainavi ir dižgara pirmais un galvenais radījums. Dižgars ir radījis dainavs, un dainava ir tauta, kas ir apdzīvojusi mūsu pasauli. Neiet runa precīzi par ģeogrāfiju, iet runa par to pasauli, kuru mēs katrs uztveram savā apziņā kā Latviju un visu pārējo, un ko nu mēs tur zinām par pasauli. Un dainavi ir dzīvojuši tikai pēc šiem te dievišķās mīlestības, godīguma un taisnīguma likumiem. Viņi dzīvojuši pēc tiem likumiem, kas ir ierakstīti dainās un kas ir iekodēti Latviju zīmēs. Un tas, kur mēs tagad dzīvojam, ir cits laikmets.
pat no mūsu laiktelpas joslas mēs atceramies, ka ir tādas tautu grupas, kurus mēs saucam par baltiem, bet balti ir tāds, kā teikt, zinātnisks apzīmējums, lai mūs varētu atšķirt no pārējām. Un tad viena no šīm te baltu tautiņām ir bijuši tiešais, absolūtais pēctecis tiem dainaviem, par kuriem es runāju. Tā ir prūšu tauta dainuvi. Par viņiem es neko nezinu, bet es esmu jau uzzinājis, ka tādi ir bijuši, un par tādiem ir kaut kas zināms, pat mūsu laikos. Tā kā ir pat tāda pēctecība. Ko ar to visu darīt? Tas nav šīs dienas sarunas tēma, bet tas, kur tas ved, ir ka mēs visi, kas šajā pasaulē dzīvo, savā Latvijas pasaulē, mēs zinām Andreju Pumpuru, mēs zinām Lāčplēsi, mēs zinām Raini, mēs zinām Uguni un nakti, un mēs zinām, kā Lāčplēsis ir saķēries ar melno bruņinieku, un katram no mums ir iespējams sava versija, kas ir Lāčplēsis un kas ir melnais bruņinieks, un kā viņi tur ir iekrituši tajā Daugavas dzīlēs un kā viņi tur joprojām cīnās. Tā cīņa nenotiek ārpasaulē. Tā cīņa notiek iekšpasaulē. Tā cīņa notiek starppasaulē, starp šo redzamo pasauli un starp to dižgara pasauli, no kuras ir nākuši dainavi, kas ir mūsu tiešie senči, priekšteči un pirmavots. Tajā starppasaulē notiek šī bezgalīgā cīņa, kur cīnās mūsu Lāčplēsis ar mūsu pašu melno bruņinieku. Viņš nav nekādu citu, abi ir mūsu, un tā cīņa ir sadalīta starp ļoti, ļoti daudzām daļām. Un tās daļas ir katrs cilvēks, kas apdzīvo mūsu zemi, teritoriju un tautu. Tā cīņa notiek katrā no mums iekšā. Un tas, uz ko mūs aicina dižgars, caur dainām, caur Latvijas zīmēm, caur Latvijas visu dižgaru domām, vārdiem un darbiem, mūs aicina atcerēties. Mūs aicina vienkārši atcerēties un izlemt beigās tikt galā ar savu iekšējo tumsu, kuras pārstāvis ir melnais bruņinieks. Melnais bruņinieks ir vienkārši tumsa un tumsonība. Un izcīnīt ārpasaulē cīņu ar tumsonību nav iespējams, tāpēc, ka pasaule tā nestrādā. Kā tikko mēs pavēršam cīņu, to iekšējo pretrunu uz āru, un mēs vēršamies domās, vārdos, darbos un rīcībās pret saviem radiem, ģimenes locekļiem, kaimiņiem, sveštautiešiem, citautiešiem, citām valstīm, reliģijām un citā domājošiem, un kā tikko mēs to darām emocionāli, agresīvi, kaut vai domās, tad mēs lejam uguni un dodam spēku savam iekšējiem melnajam bruņiniekam. Melnais bruņinieks var tikt uzveikts tikai iekšēji. Un melno bruņinieku var uzveikt, ja mēs izdaram izvēli ļaut savam Lāčplēsim uzvarēt melno bruņinieku sevī. Un katrs, kurš ir uzvarējis sevī melno bruņinieku, viņš ļauj savā mazajā iekšējā starppasaulē atdzīvoties gaismas pils mazai daļiņai.
vai gaismas pils fraktālītim. Un gaismas pils no šī cilvēka, no dižgara, caur viņa domām, vārdiem, darbiem un rīcībām izplatās pasaulē. Dižgars caur mūsu pirmtautu dainaviem ir uzdāvinājis mums Latviju zīmes, māras tīklu un dainas, un mēs tiekam aicināti atrast sevī lāčplēsi un vērst cīņu uz sevi iekšā, nevis uz sevi ārā. Un tad katrs, kuram būs izdevies sevi aizdedzināt šo te gaismiņu, viņš dalīsies ar šo gaismiņu ar citiem brāļiem un māsām tajā izpausmes formā, kas atbilst šī cilvēka ķermeņa dzīves pieredzē. Biznesmenis caur biznesu, kultūras darbinieks caur kultūru, hokejs caur hokeju un tā tālāk un tā joprojām. Un tādā veidā gaismas pils, kas tiks aizdedzināta, atjaunota iekšā, viņa aizdedzinās gaismiņu katrā Latvijas iedzīvotājā, un gaismas pils augšām celsies. Un Lāčplēsis kopā ar gaismas pili uzcelsies ne tikai vienā cilvēkā, ne tikai vienā Latvijas dižgarā, bet visos un visā mūsu valstī un tautā. Un tā kā šīs sarunas mērķis ir nevis dot kādu instrukciju, bet vienkārši ielaist šo tēmu tevī, mans draugs, jā, tieši tevī, kas šo klausās. Un tas, kam ir jānotiek, tas nevar nenotikt. Bet tas, kam nav jānotiek, tas ne pie kādiem apstākļiem nevar notikt. Tā kā patreizējā attieksme, kā tu mani dzirdi, kā tu mani sajūti, ko tu domā par to, ko tu dzirdi, tam nav nekādas nozīmes. Jo pārbaudīt patiesība, jebkurā dzīves jomā, vai pasaulīgajā, vai mentālajā, vai garīgajā, ir tāda, ka tu izdzirdi kaut ko jaunu. Tādu, ko tu varbūt nekad neesi dzirdējis. Pirmā reakcija ir, kas tas pa sviestu? Kas tas pa muļķībām? Tam nav vietas būt ne manā dzīvē, ne vispār. Tad paiet laiks, un tad nākamais pēc kāda laika, nav svarīgi, tas ir nedēļa, vai gads, vai 10 gadi. Nākamais ir, varbūt tur kaut kas ir. Varbūt tur ir kaut kas vairāk nekā tikai plikas muļķības. Un tad beidzamais, nenovēršamais posms ir, kā es bez tā varēju dzīvot. Wow! Un tad nāk prātā atkal mana drauga Artura teiciens. Tad, kad viņš bija pirmais mums draugu lokā nopircis mašīnu, laikam viņa bija Fordiņš, viņš bija nopircis mašīnu, un mums pārējiem bija, nebija mašīnas padomu laikā, ja bija Žiguļi. Viņš teica, ziniet, es nožēloju visus tos gadus, ko es pavadīju pie Žiguļa stūris. Lūk, un, teiksim, lai šo tēmu kaut kā nopaļotu, es novēlu katram tev, kas man dzird, lai kādā dzīves brīdī, tad, kad būs lemts tam notikt, tu vari teikt šos pašus vārdus. Es nožēloju visus tos gadus, ko es pavadīju tumsonībā, domādams, ka tā tumsonība ir paradīze zemes virsū, jeb mana komforta pasaule, jeb ka viss jau ir diezgan labi. Jā, kaut kā tā. Ņem par labu.